Re! Viss ēters ir te! Pēc Francijas iniciatīvas kopš 2005. Gada ik pavasari daudzās pasaules valstīs skatītājs vilina Eiropas muzeju nakts. Pēc divu gadu pauzes pandēmijas dēļ rīt atkal būs iespēja ielūkoties kādā no gandrīz 200 kultūrvietām visā Latvijā. Latvijas kara muzejs ir viena no tām. Kara muzejs jau pēc savas tematikas ir saistīts ar pašreizējo pasaules situāciju, un mēs arī izvēlējāmies to pastiprināt šajā muzeja naktī, atvarot visas ekspozīcijas, kur vairāk vai mazāk mēs runājam par šīm kara sāpēm un par šo vājprātu, ko nes līdzi karš. Un mūsu vadmotīvs šogad ir, ja labie cilvēki neko nedarīs, tad ļaunums gavilēs. Un mēs izmantosim arī muzeja materiālus, kas ilgus gadus ir bijuši glabātuvēs, un mēs viņus izcelsim un parādīsim jaunā aspektā. Ienākot kara muzejā, pirmo varēs sastapt pēdējo karotāju. Jāņa Vaivoda metāla lielizmēra instalācija, kas pārvērtīsies īpaši izgaismotā tēlā. Katrā ziņā mēs izmantosim šo brīdi, lai dažādus Latvijas sabiedrības slāņus uzrunātu un viņiem parādītu, ka šī ir vieta, kur viņi var nākt un ikdien arī bez maksas izzināt savu vēsturi un arī pasaules vēsturi. Šogad muzeja naktī nav dot vienojošu tēmu, tāpēc muzejiem un citām kultūrvietām ir iespēja brīvi izvēlēties to, kas viņuprāt liekas vispiemērotākais šīs dienas aktualitātēm. Tas, kas ir tāds iezīmīgs šogad, ka divi mūsu lielie muzeji nepiedalās muzeja naktī Rīgā, Nacionālais mākslas muzejs un medicīnas vēstures muzejs. Bet visi pārējie, tie, kas Rīgā ir bijuši, gan valsts muzeji, gan pašvaldību muzeji, gan privātie, raksturīgi tas, ka ar katru gadu šie muzeja nakts svētki, ja viņus tā var saukt, tie ir visvairāk nozīmīgi tieši vietās ārpus Rīgā. Uz mākslinieciski radošu gaisotni aicina Jūrmalas muzeja jaunākā filiāla Bulduru izstāžu nams, kur ilgus gadus dzīvoja un līdz mūža nogalē 90 gadu vecumā strādāja izcelēts gleznotājs Valdis Bušs, Latvijas modernās glezniecības pārstāvis. Mēs tagad atrodamies Valda Buša darbnīcā, telpā, kurā Valdis Bušs gleznoja pēdējos 30 mūža gadus. Un šī telpa apzināti ir saglabāta tāda pati, kā mākslinieks to atstāja. Vienīgais, kas ir mainījies, mēs ik pa laikam mainam darbus, kas ir uz molbārtiem. Mākslinieks Valdis Bušs bija ļoti ražīgs. Viņa radošajā mantojumā saglabājies vairāk nekā 7000 gleznu un vismaz 700 akvareļu, daudz skiču un studiju. Bulduru izstāžu nams būs atvērts līdz 9:00. Tātad būs pieejama Valda Buša darbnīca, varēsim skatīt viņa oriģinālus, redzēt, kur viņš gleznoja, kā viņš gleznoja, skatīties viņa memoriālos priekšmetus, skatīties Valda Buša vārdā nosauktā Viļaks plenēra izstādi, un tad ietekmējoties no tā, ko mēs būsim redzējuši pirmajā un otrajā stāvā, tātad piedalīties šeit pagalmā dažādās spēlēs un tādos uzdevumos, kā mēs redzam Valda Bušu. Šogad muzeja naktī būs pastiprināti drošības pasākumi. Atsevišķos objektos – Sājuma sēkā Rīgas pilī, Ārlietu ministrijā vai tiesu ēkā – tiks veikta drošības pārbaude pieejas. Tāpēc lūgts sagatavot personu apliecinošus dokumentus. Anita Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.